tiesa nav viegla. Tagad otrajā kārtā saprast, kā tālāk startē. Un, bet es izvēlos tāds vienkāršs rīmes, nedaudz asiņainis. Naži jau tiek asināti, zobi jau tiek klabināti. Spēcīgs belziens, seko reiciens, dumstriets kaklā, muskuļāri tuklā. Tikko mirs rūps, nelāk bļaustās, ķer pēc pēdies. Elps, augst pēc tikko, pazaudētas telpas. Ārprats, kā grības, rīt kaut tu līd. Sajus sītiens, asins pilns, dūriens, kvieciens, sēciens, brēciens. Tikko cirsties zobs, teika, kaifā, gardēšas iekalā, pilnmuti klaigā. Cik garšīgi dodat no porcijas, incrēšu kapātu, kraušķīgu kupātu, deļa gaišņi, cela cepam desu. Nesiet tik uztevot, pagaidi jau ne. Kas tad ir tik garšīgs, o, taisās, apetīt nemanot, jo, raisās. Kūpināt vistiņu, cūpraču kalmē, nāgi, nāgi pazūt, asins traumē, sārts viedri līst. Miesnieks spīst un bez mīts tiek kilvēts radības cits, lai priecētu kungus, seniorītis. Desu ceka meistara, gaļina saukta gaļa, viņai nav vārta, lai tā būtu zaļa. Un stepiņas kājām nevarīgi pazūt, mēnešu laikā pumpēt vist. Nu jau pro līmenī filigrāts sist, zaudē galvu, pēc tam arī spālu, ar savu miesu mielo, gan mazo, gan lielo, pēc patiesības paustās, ķermenis raustās, izsaukus roku pēc karbonātas taustā. Paldies, dzēļas slēma atbalstītāju valsts kultūrgātā fonds, Rīgas doma, šeistniecība mūsākā, dzēļas kotā atzīves. Deviņi. Deviņi. Desmit laikam, jā. Desmit, jā. Jā, man ar desmit. Bija arī tāds traucējošs izkustinošs no komforta zonas ar visām tām asinīm. Man liekas, tas forši. Un arī uzstāšanas bija.